Re, viss ēters ir te! Bet vietā, kur Lielupe satiekas ar jūru, ar jahtu nevar neiziet jūrā, ne ienākt ostā. Kaut arī pašvaldības uzņēmums Jūrmalas osta ir viens no dalībniekiem pārrobežu projektā, kurā piedāvā Austrumbaltijas piekrasti kā burāšanas galmērķi. Upes ietekā jūrā smilšu sanesumu dēļ izveidojas sēklis, bet finansējuma gultnes tīrīšanai ostai nesot. Vasara ir īstais burāšanas laiks, tomēr Jūrmalas ostā valda klusums. Mārtiņš Brencis gan šorīt iedarbina savu jahtu, bet tikai tāpēc, lai kopā ar RTV filmēšanas grupu nokļūtu līdz Lielupes ietekai jūrā, jo smilšu sanesumu dēļ neiziet jūrā, neienākt ostā ar jahtu, nesot iespējams. Tanī vietā, kur upe paliek platāka, straumas ātrums samazinās. Līdz ar to visi tie smilša graudi, kas tiek nesti pa upi no iespējams pat Lietuvas šeit zemē, viņi ieiet jūrā iekšā aptuveni puskilometru no krasta. Tur straumas ātrums samazinās, viņi nosēžās un tur izveidojās sēklis. Jūrmalas ostā māju vietu raduši 7 jahtklubi, kuri savākuši vairāk nekā 300 parakstu, kā arī sūtījuši vēstules gan pašvaldībai, gan satiksmes ministrijai un varam. Tomēr ieraksts pašvaldības uzņēmuma Jūrmalas osta interneta vietnē kopš pagājušā gada septembra vēsta, ka osta esot slēgta. 21. Gada sezonā šie darbi tika pasūtīti, bet to potenciālo veicēju lokus Latvijā arī nav liels. Un viens no šiem uzņēmējiem, diemžēl, ar to uzņēmu, to apjomu netika galā. Un 2021. Gadā tie pazvināšanas darbi līdz galam netika veikti. Kā RTV norāda Jūrmalas ostas pārvaldnieku pienākumu izpildītājs, smilšu ar katru gadu kļūstot vairāk. Un šobrīd būtu jāizvāc jau vairāk nekā 35 tūkstoši kubikmetru smilts. Ar saviem ieņemumiem osta nevarot šādus darbus paveikt. Tāpēc gultne tīrīta, kad bijusi iespēja saņemt Eiropas finansējumu. Teiksim, ņemot vērā iepriekšējo gadu pieredzi un reiķinot arī kaut kādu šo pieaugumu, tas būtu aptuveni no 350 līdz 500 tūkstošiem vienai šī padzināšanas darba veikšanai sezonai. Burātāji norāda, ka problēmas rada arī navigācijas zīmes, kas starp citu iegādāts Eiropas Savienības finansētā projektā, bet tagad netiek izmantots. Upe ir mainījusi gultni un krastu grauž erozija. Papildus visiem tiem pasākumiem, ko vajadzētu veikt, mēs esam ierosinājuši Jūrmalas pašvaldībai un ministrijā noteikti Jūrmalas ostai nacionāla interesu statusu, jo šeit saskarās ļoti daudz interesu. Ja, tā ir ne tikai Jūrmalas pašvaldības lieta, varētu teikt, bet arī Rīgas un rajona lietas, jo ir vides aizsardzības problēmas, kas saistītas ar krasta eroziju un krasta nostiprināšanu. Tam, ka ostas darbībā būtu nepieciešama arī apkārtējo, tostarp arī Zemgales pašvaldību piesaisti, piekrīt arī ostas pārvaldnieks. Pagaidām gan tiekot domāts tikai par gultnes tīrīšanu nākamajā gadā un gaidīt atbildi no valsts vides dienesta par iespēju no gultnes iztīrītās smiltis samest tālāk jūrā, kas ļaušot samazināt izmaksas. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.